Es redzēju, tajā brīdī, kad Linda teica, ka katrs no mums saņem tādu konkrētu enerģijas daudzumu, tajā brīdī Večeslavs sarosījās, jā, atceratos enerģijas nezūdamības likumu, jo kaut kur viņa aiziet, tad kaut kur atnāk, un tāpēc mēs esam četri, lai dzirdētu dažādus viedokļus. Bet vēl pirms Večeslava aicināsim Tomu Brici, kurš saka, ka nu dabā, ja jums pajautātu, kas jums šķiet dabā ir mūžīgais dzinējs, ko vienmēr var paļauties, lūdzu? Lietu sauli, vai ne? Jā, pirmais, kas nāk prātā. Toms Brits jūs uzreiz noliks pie vietas, sakot, paga, mīļumiņa. Tas, ka tā saule vienmēr ir bijusi, tas tikai nozīmē to, ka mums ir ļoti īs mūžs. Un mums liekas, ka tā ir un būs mūžīga. Arī saule ir savs konkrēts mūžs, kurš ir nedaudz garāks pa mūsējo, bet viņa noteikti nav mūžīga. Nu, lūk, sākot ar šādu te nērtu apgalvojumu, mēs Toms Brits arī piesakām. Tā. Labvakar visiem. Es atļaušos lasīt lielāko daļu tekstu no lapiņas, jo parasti es esmu studijā, kur es neredzu cilvēkus un esmu diezgan satraucies šobrīd. Un tev ir špikera mašīna priekšā. Es to neizmantoju, starp citu. Ei, nu. Jā, tiešām. Drīkst aplaudēt, jo tas, tas ir talants. Tātad es būšu daudz koncentrētāks par Lindu, jo... Jo man patīk pieturēties pie tādām konkrētām lietām, sauksim tos par faktiem, un es neesmu sevišķi filozofisks. Tas ir man tā, nu, tur man nav dots no Dieva. Bet tātad, tad, kad man uzrunāja šai diskusijai, tad, un kad es uzzināju tēmu, mūžīgais zinējis dabā, tad, protams, pirmā doma, kas man patiešām nāca prātā momentā, saule, un, jo, nu, zināms, tā joma, kur es strādāju, ko es pētu, Tas dabas virziens tur saule darbina pilnīgi visu. Un, bet, protams, ka tajā brīdī es tā apdomāju, ka nu, saule nav tā kā mūžīga. Un, bet cilvēkiem visiem, cik ir dzīvojuši cilvēki pirms tam uz pasaules, šobrīd dzīvo vēl nākamie, nu mūsu mūši tiešām salīdzinot ar sauli ir ļoti, ļoti garš. Un mums tā liksies mūžīgi. Līdzīgi kā arī jebkuru milzīgu apjomu mēs nevaram apjaust, ka saule kādreiz beigsies. Tas līdzīgi kā mēs zinām, cik ir 10 eiro, cik ir 100, cik ir 1000, bet tad, kad mēs ziņās dzirdam miljārdi, nu tad mēs salīdzinām ar citiem miljardiem, dienvidu tilts, tur valsts budžets, bet tā reāli jau mēs nesaprotam, cik tas ir. Tas ir nu kaut kas ļoti, ļoti liels. Un līdzīgi ar sauli, mēs to uztaram kā mūžīgi. Pēc būtības mēs apzināmies, ka tā nav, bet nu, īstenībā jau katrs domā, ka tas ir diezgan nu, mūžīgs pasākums. Bet pēc tam, kad es domāju stāstīt par sauli, es uzzināju, ka šeit būs arī Vjačeslavs Kaščējos. Un tajā brīdī es domāju, paga, tad bija tāda pauzīte, nu ko gan es vairāk par atmosfēras fiziku pastāstīšu, tas, ko es zinu, un es domāju, ka Slava pastāstīs to vēl un vēl vairāk, turklāt mehāniku un vispārējais, un fizikas tur būs atliku likām, un tāpēc, kur es ar savu fiziku likšos te. Un tad es padomāju, kas varētu būt vēl mūžīgs dabā, un tad es iedomājos, ka tas sākumā varētu skanēt diezgan banāli, bet tā ir dzīvība. Mēs par to ikdienā tā daudz neaizdomājamies, bet nu, faktiski dzīvība ir tikai ķīmiski elementi. Bet ir kaut kas, kas atšķir, piemēram, iezi, akmeni, tepat šo te skatuvi no auga, no koka, no dzīvnieka, no cilvēka. Un tā ir dzīvība, un tā ir milzīga atšķirība. Un lai arī katrs atsevišķi, mēs, augi, dzīvnieki, mēs pastāvam tikai tādu īsu brīdi, dzīvība turpinās. Dzīvība turpinās pēc mums, ir pēcnācēji, un tas viss ir nemainīgi. Un to arī nevar zināt, kas būs ilgāk. Mēs zinām, ka saule bija pirmā, nu, tā vismaz šobrīd zināt apgalvo, tad radās dzīvība, bet kas paliks pēdējais, vai tā būs saule, vai tā būs dzīvība? Jo tas, manuprāt, ir labs jautājums, jo zinātnieki, jo projām nespēja nodefinēt precīzi, kas ir dzīvība. Man pašam nepatīk lietas, ko nevar nodefinēt. Piemēram, es atceros, pirmo reizi ar šo es saskāros studiju gados, bija tāds lekcija, kuras augsnes zinātne, kur definīcija augsnei ir, nu šķiet, tā ir tāda labi nodefinējuma lieta, bet tomēr tur ir viena lieta definīcijā, kas prasa it kā kaut ko tādu precīzāku. Augsne ir virsējais irdenais zemes garozes slānis, kas veidojas atmosfēras un bioloģisko faktoru ietekmē un kam piemīt dabiska auglība. Nu un lūk, no kas ir dabiska auglība. Jo mēs zinām, no kā sastāv augsne, kādi ir ķīmiskie elementi,
nu, mēs varam to salikt kopā, bet nevienmēr tas būs auglīgi. Tur varbūt proporcijas atkal ne tādas vai kaut kas. Nu, skaidrs, ka saberstas smiltas vienkārši nav auglīgas. Sabersts, jebkurš iezis arī nebūs auglīgs. Un tas liek uzdot jautājumu, vai dzīvība beigās nebūs tā, ka pārdzīvos sauli, jo nu, dzīvība ļoti mainās. Ja mēs uzskatām, ka dzīvība izcēlās kaut kad no vienšūņiem un tad tur kaut kādas zīvis, tas viss nāca uz sauzemes un pērtiķi, cilvēki, koki, putni. Tas nozīmē, ka dzīvība līdz šim ir ļoti, ļoti pielāgojusies no tā vienšūņa. Šobrīd mēs zinām, ka uz zemes dzīvība ir vietās, kur ir ekstremāls karstums, pazemē, kur no saules nav nemiņas, ledājos, kur ir milzīgs augstums un nekad nav bijis siltums, ko mēs saucam par siltumu, lai gan, protams, arī tā arī tāda cilvēka izdomāta robeža pieņemta, jo, protams, arī ledājā ir diezgan daudz saules siltuma, ja nu, zemes nav bijis augstāks par mīnus 90 grādiem, tad loģiski arī tur ir saules siltums ticis klāt. Bet, nu, lūk, un tad ir jautājums, cik ilgi dzīvības spēs pielāgoties, jo, piemēram, es atceros no savas bērnības vienu spilgtu piemēru, kur, nu, tā, ka dažos mēnešos tu redzi, ka šitais riktīgi mēģina izdzīvot tā, kā neienāktu prātā. Es tos bērnībā mēs dzīvojām laukos gan drīz Latgalē, un tur bija ar latvāņiem aizaudzis zemes gabals mums ietrāpies. Un tēvs cītīgi mēģināja ar to tikt galā. Teorētiski ar latvāņiem nevajadzētu būt nekādai problēmai tikt galā, jo tas ir viengadīgs augs. Proti, ja tas neuzzied un neizbirdina sēklas, nākamajā gadā tā tur vairs nebūs. Bet nu, mēs zinām, ka tā Latvijā ir ļoti liela problēma. Nu lūk, un tad tēvs uzcītīgi pļāva latvāņus jūnijas, jūlijas, pļauj, bet viņi atkal izaug jau pēc nedēļas divām. Bet kas notiek? Septembrī, kad latvānis kārtēju reiz ir nopļauts, tas vairs neaug liels un augsts, jo tas saprot, ka saules ir arvien mazāk, diena kļūst arvien īsāka, gaismas ir arvien mazāk, siltuma ir arvien mazāk. Un tas izauga, apmēram, tāds puļķītis no zemes, atverās zieds, izbirst sēklas, hopts, es būšu šeit arī nākamgad. Un, nu lūk, un šis ir veids, kā dzīvība, nu, pielāgojas ekstremā, nu tā, ka tu paskaties. Protams, tas ir tādā refleksu līmenī, jo protams, ka nemēģināšu apgalvot, ka latvānis skatās ziņas un zina, ka tuvojas ziema. Bet, nu vienalga, šis jautājums paliek, un tas bija par nu, lieta, par ko es aizdomājos, sākot domāt, par ko es šeit runāšu. Tātad saule, nē, jo būs fizika, par ko stāstīs, dzīvība, mūžīga, un tad es sapratu, ka es esmu pašā sākumā pieļāvis kļūdu, jo dzīvība nevar būt mūžīgais dzinējs, manuprāt. Jo tā pielāgojas, lai būtu arvien labāks patērētājs. Un vismaz tā, kā mēs šobrīd zinām, kā darbojas procesi uz zemes un kosmosā, tad nu, patērētājs nemūžam nebūs mūžīgais dzinējs. Lai arī nomirstot un paliek tas ķermenis, kur ir bijusi dzīvība, kur ir tad aizgājusi tālāk uz citiem ķermeņiem, tur, protams, paliek kaut kāda enerģija, bet ir pilnīgi skaidrs, ka tajās atliekās enerģijas ir krietni mazāk, nekā ķermenis ir patērējis, kamēr tajā uzturējās dzīvība. Un, nu, lūk, un tā nu es atgriezos atpakaļ pie savas sākotnējās idejas, ka dabā lielākais, ilgstošākais enerģijas avots ir saule. Un, nu jā, un tā pavisam piezemēt šajās pārdomās tikai guva apstiprinājumu tam, ka es esmu skeptisks pret mūžīgā dzinēja eksistenci, vismaz uz zemes, un cilvēka vēlme pēc mūžīgā dzinēja ir vairāk mūžīgais dzinējs, nekā tas vispār eksistē. Un ar to arī gribētu noslēgt savu stāstījumu, savus pārdomus, vēl nedaudz pareklamējot Vjačeslavu, jo viņš šo domu, ar ko es tikko noslēdzu, turpinās ļoti skaidri, pamatoti un, es ceru, interesanti. Paldies. Stāstās, amen. Un to teica cilvēks, kurš galīgi neesot filozofiski noskaņots. Principā tas, ko jūs nu pat redzējāt, ir klasisks filozofēšanas paraugu demonstrējums, kur cilvēks iet riņķiem, atgriežoties pie sākotnējās domas, apšaubot pats sevi un beigās pasakot kaut ko tādu, ko pat nav iespējams apstrīdēt, jo to nevar ne pierādīt, ne apgāst.
Un jautājums, vai kādam ir drosme, to mums dot jautājumu. Ir. Jautājumu sakarā, nu par cik viņš ir meteorologs, ja? Tad šodien ir tāda ziņa, kad ir magnētiskās vētras, ja? To jā, saules, taisnība, ja? Taisnība. Tā ir viena ziņa, un otra ziņa ir tāda, kad ir viena kristieša sekta kaut kārtējā, kur paziņoja, ka šodien ir pasaules gars. Arī šo ziņu brīnumainā kārtā man atsūtīja viens draugs sociālajos tīklos, un es to ziņu starp citu izlasīju, man likās, nu cik bēdīgi, jo agrāk tā ziņas par pasaules galu bija daudz, nu tādas interesantākas, tur bija iemesli. Pārliecinošākas. Tagad bija vienkārši rakstīts, ka kāds no tiem cilvēkiem izlasīs Bībelē, kas 7. Oktobrs ir tas datums, un viss, viss. Bet par magnētisko vētru jāstarp citu šovakar var doties ārpus Rīgas, jo ir diezgan liela iespēja kaut kur pamalē redzēt ziemeļblāzmu šonakt un nākamajā naktī. Jā. Un starp citu, ja jūs gribat kaut ko prognozēt, piemēram, pasaules galu obligāti, paskatiet, ka tas rakstīts Bībelē, jo nevienam nav tik daudz čakluma un laika, lai atrastu, vai tur tiešām tā ir rakstīts. Bībele var vienmēr, jebkurā brīdī citēt. Es gribēju jautāt tev, Tom, kā tas nākas, ka Latvijā laikaziņu lasītāji ļoti ātri kļūst atpazīstami, populāri un tā tālāk. Es, piemēram, 22 gadus strādāju radio un nekas nepalīdz. Bet, piemēram, pietiek kādam pastrādāt 2 mēnešus par laikaziņu diktoru, kur nekavējoties kļūst par superstāru. Kas tas tāds ir? Tas, manuprāt, ir... Es nezinu, man nav neviena pētījuma vai kaut kādas statistikas, bet es tā domāju, cik es esmu novērojis. Neskapēc Austrum Eiropā, arī Krievijā, Baltijas valstīs, nu katrā gadījumā līdz Centrālajai Eiropai, nu varbūt līdz Vācijai, varbūt arī Skandināvijai, bet tālāk uz rietumiem gan nē. Laikaziņas tiešām cilvēkiem vienkārši ļoti interesē. Nu tā, ka netic un viss slikti, bet vienmēr skatās, un tagad to var ļoti labi novērtēt internetā, jo internetā lasītākā ziņas ir laika ziņas, kas ir diezgan, tā ir cita tēma, protams, bet ziņu portālos. Tas... Populārāks par pornogrāfiju? Pilnīgi. Nē, nē, es par ziņām, jo es tik tālu es neaizgāju. Bet, nu lūk, un tas, man liekas, ir vienīgais cilvēki vienkārši skatās, jo interesē, nu tad ir jautājums vienīgi, tad jā, cik... Cik tālu sniedz cilvēki interešu lokus vispār? Tas ir labs jautājums, protams, arī, bet jebkurā gadījumā šī ir lieta, kas cilvēkiem interesē. Jā. Tātad faktiski interesi par laikapstākļiem arī varētu būt savā ziņā mūžīgais dzinējs cilvēkam? Nu, nu pieņemsim, jā, pieņemsim. Tas varētu būt viens no tādiem morāliem dzinējiem cilvēkam katram sev līdz mūža galam.